3, 2, 1. Starts! Artūrs Jauntēvs. Cilvēks, kurš šajā nedēļā 3-2-1 starts, ir galvenais, varētu teikt. Viņš gan mūziķis dzīvnieks sirdī, bet praktiskais latvietis esot ikdienā. Bērnība un skolas gads pavadījis Balvos, kur arī uzplaukus tāda pirmā interese par mūziku. Šobrīd lielākais Artūrs sabiedrotais esot ģitāru, pašmācības ceļā, savulaik apgūt un iepasīt, tagad nešķiram, kā ikdienā tā arī uz skatuves. Savu mūziku Artūrs nepiesaista nekādam konkrētam žanram, bet labprāt eksperimentē un ļaujas labām sajūtām. Lai gan Artūrs diezgan daudz uzstājas kā solo mākslinieks, bieži viņam līdzās ir arī mūziķu sastāvs, kam dots nosaukums Apaļā galda bruņinieki. Par brīdi, kad Artūrs sācis ar mūziku nodarboties, viņš saka tā, ka viņam nav ar mūziku dzimšanas diena. Un nav arī punkta, ko sasniedzot, Artūrs būtu gatavs nolikt ģitāru un gandarījumā uzāpot. Tā ir kaislība, sirdslieta un vēlme ar mūziku paust savus sajūtas vienmēr. Starts! Intervijā ar tev! Artūr, čau! Čau, Rudolf! Kā tev veicās šajā foršajā vasarā, manuprāt? Ķeru soli. Karsējos. tas ir labi. Ko tu dari ikdienā? Jā, tagad iestājās visu mūsu šitais Covid jautājums, pacēlās pavisam nopietni. 13. martā es nospēlēju pēdējo pasākumu un pēc divām nedēļām sapratu, ka kaut kas jādara. Un tā nav mūzika, jo mūzika nekur neveik šobrīd. Jā. Līdz ar to man brālim pieder tāda kā apakšdarbība celtniecībā un es aizgāju palīgā. Bet vai tu plāno atkal atsākt mūzikas tādus nopietnos darbus? Noteikti. Es nekur neesmu aizgājis projām. Katru vakaru ģitāru tāpat tiek cilāt uz kādām pāris stundām un nekas nav aizmirsts. Kas tu esi muzikālajā ziņā? Droši vien, ka dziesminieks vairāk. Es tā kā paužu sevi caur mūziku, meklēju sevi caur mūziku. Tā kad piemeklēju, nezinu, kaut kādas dziļās pārdomas un skumjas un eksistenciāli jautājumus paņem ģitāru un tad tas viss kaut kā pārvēršas pa tādu pozitīvu noti. Kādā manierē vairāk tu spēlē tīri ne, varbūt ne žanriski, bet emociju ziņā tu izliet sāpi vai tu tomēr esi tas cilvēks, kas saka, hei, viss pasaulē ir kārtībā? Caur sāpi. ka viss ir kārtībā, bet caur sāpi. jā, es kaut kā droši vien paņemu tādu lielāku patosu un tad vēl kā ārā uz to pozitīvo pusi. Artūr, kā tu sāki nodarboties ar mūziku? 7 gadu vecumā man šķiet. Pamatskolā, tā kā skolotāji paaicināja uz zēnu ansambli un pēc tam faktiski izvirzīja mani par vienu no diviem solistiem ansamblī. Cik jūs bijāt? Kāda konkurence? Es neatceros konkurenci, es zinu, ka mēs divi bijām pirmie soprāni, tas pirms balss lūzuma. Un tad ar mums tur konkrēti ņēmās, un tad es savā laikā dziedāju visu Černī zonu un Ave Marijas operas manierē. Jā, man skolotāji bija tāds piedūriens uz operu, laikam. Bet nu, tas ielika ļoti labu pamatu. Kur tu pēc tam mācījies mūziku vai tu pats pašmācības ceļā? Balvu mūzikas skolā. Ok, labi. Sestajā klasē mammai pateica, ka es gribu iet muziķenē un viss. Un tad mani, es aizgāju ar... Tā ir baiga apņēmība, jo parasti bērni ir tie, kas raud un sit pa zemi un saka, es taču neiešu mūzikas skolā, liec man mierē. mums laikam tas bija, ja drīkst teikt, kruta. Nē, tas ir kruta, ka tas bija kruta. Jo mums klasē bija daudzi, kas iet uz muziķeni un tad krutie džekselas ies orķistrī. Kur tu rodi to muzikālo, negluži mūzu, bet kur tu saņem to informāciju, kas tev ir jāraksta? Tas, laikam, nav atbildāms jautājums, viņš vienkārši piemeklē. Man ir divas kompozīcijas, kuras es uzrakstīju ceļā no Stokholmas uz Rīgu burājot naktsmaiņā. Nu, respektīvi, man labam draugam jahta, mēs burājam no Stokholmas uz Rīgu un man ir... pilnīgi maiciņi tādi, ka tu varētu kāpt tagad uz kuģi virsū. Nu, principā. un es vienkārši naktī tās 4 stundas tā kā paņēmu maiņu, respektīvi, viņš guļ, es pieskatu, lai tur viss ir kārtībā, paskatos kursus, paskatos, kuriem mēs ejam, lai viss forši. Un lai neaizmigtu, paņem ģitāru rokā un tad vienkārši nāk kaut kāda, nezinu kas, un šeku reku dziesmu gatava. Tu vairāk esi tāds naktsputnis, varētu teikt. Jā, nakts ir man dienas, es tas demons, kas mostās, tā ka citi iet gulēt. Pirms tam, vai tu varēji sevi nodrošināt ar tikai ar mūziku? Godīgi sakot, pēdējā pusgadā jau tā visa situācija tā kā stabilizējās tā, ka es varēju tikai spēlēt. Un pēkšņi sveiks, Artūri, atgriezies pie praktiskā latviešu. Saki man, vai tu esi kaut ko studējis arī bez mūzikas mācīšanās? Nē. Jāpadomā. Drosmīgs links, vidusskola knap izrāpoja un tam jau man bija. Bet vai nebija tā, ka vidusskolās tev skatījās, Artur, tas jau mūzikas tas ir, nu, tur ir viss piedokums, viss skaidrs, kāpēc, teiksim, tās atzīmes tā. Vidusskolā es biju, laikam, tā lielā zivs un mazā dīķī.
Jā. Es biju dziedātājs, direktori, es patiku ar to, ka dziedāju, mani varēja ielikt jebkurā pasākumā, kas ir piesaistīts ārpus vai pārstāvēt skolu, un līdz ar to man tur bija lielāks privileģijas kā pārējiem noteikti. Blats bija direktors. Blats bija konkrēts, jā. Un tas, protams, arī tajā, kā lai saka, nezinu, tajā vecuma posmā ir gan labi, gan slikti jā. Izlaiž. Jā. Jā. Uzspēlēm vienu spēli, viens vai otrs nosaukums spēlē ir. Tu esi no Baldiem, cik es saprotu. Jā. Sāksim uzreiz Balve vai Rīga? Rīga. Tu jau kādu laiku tu dzīvo? 10 gadi. Es pagājuši, kad biju ar kori dziedāju Balvos. Drusciņ kaut ko redzējām. Nu, kā stīri forši. Nē, pilsēta ir super. Ielas ir saremontētas. Man brālim ir veikparks, tur ir fantastiski atpūsties, ķert sauli un izbaudīt arī kaut ko aktīvu. Šogad ir piepūšamais parks nācis klāt. Bet tomēr tā Rīga. Bet Rīga viennozīmīgā. Kāpēc? Urbanizācija. Vajag masas riņķī, ja? Es esmu no laukiem, pilnīgi dziļiem laukiem ar saimniecību, lopiem un visu pārējo. Jā. Jā, bet es ko tev vecāki saka, ka tu izvēlējies mūziķu karjeru? Neko labu. Bet katrā ziņā ir tā, ka es tik ļoti pieredzu pie plūsums, kas aizbrauc uz turienu, es jau uzvelkos, ja man kāds brauc uz 40 km/h priekšu, jo nu Rīgā mēs visi braucam 60+, tur, kur 50. Tu saki, ka esi naktsputnis, bet es tev jautāšu, rīts vai vakars? Vakars. Vakars tomēr, jā. Nevis agas rīts. Mm-mm. Popmūzika vai rockmūzika? Abi. Viens. Tā, labi, tad rocks. Jā, vai labi. Mīļākā rockmūzika? AC/DC. Ok, bet tu esi bārds. Brīvajā laikā vispār bārds un profesija, bet patīk AC/DC. Vai tu esi bijis uz kādu koncertu? YouTube es šeit tad ieju uz kādu koncertu. Bet... tagad stāv populāri. Dziedāt latviešu valodā vai angļu? Abās. Vienā? Ai, tad man labāk patīk angliski, bet vajag latviski. Nu tad angliski. Kāpēc? Es visu laiku klausos ārzemju mūziku, un man tā melodiskā veidošanās uz tiem pašiem, teiksim, paņemam četrus akordus, ir tieši diametrāli savādāka nekā latviski dziedot. Latviski tās intonācijas mūsu patskaņa, līdskaņa, viņi velk uz kaut ko citu. Ieraksti vai dzīvē koncertu? Dzīvē. Kāpēc? Es nemāku feikot. Tad, kad es esmu kontaktā ar cilvēkiem, man ir ļoti viegli izpildīt un izpildīt labi. Tad, kad es aizēju uz studiju, man ir pāris reizes bijušas tādas, kad tiešām tā dziesma kaut kā es viņu dabūju caur sevi, tā kā vajag, tā kā būtībā tā kā es viņu rakstīju tajā brīdī. Jā. Bet basically tas ir tāds vairāk tāds tehnisks. Es mājās mācos, sastrādāju visas partijas, jo es arī aranžēju, visas principā ir manējās. Un tad es atstrādāju to materiālu un aizēju, un vairs nav tā fīla. Un viņi ļoti grūti panākt studijā, es laikam man jāiet kaut kādā aktiermākslas kursi. kaut kā to visu. Tuvākie nākotnes plāni tev mūzikā. Tie var būt arī nedaudz tālāk, bet kas ir tas, ko tu plāno darīt? Principā man vien brīdi bija doma par albumu, tad es to albumu tā kā atmetu, jo es viņam īsti neredzu to. Es saprotu, ka tā jābūt tā kā mūziķa vizītkarte aizmugurē, ja es 10 gadus esmu tajā visā un man nav neviena albuma, tad tas liek aizdomāties, ko tu te dari. Bet tajā pašā laikā es tās dziesmas un viņas atšķirās, man kaut kādos laika posmos es viņas ierakstu biežāk, ierakstu retāk, un droši vien, ka rezultātā tas būs kaut kāds apvienojums ar, nezinu, nosaukumu tur izkliedēts, ja, bet... Best of. Jā, bet tuvākajā laikā man ir divas jaunas kompozīcijas, ar kurām, kuras es laiku maļu uz riņķi, un tā kā mēģinu vēl kaut ko piezīmēt, un ir vēl viens foršs kopdarbs ar Arni Ritenieku man radies, un viņš uzrakstīja tekstu, man melodija jau bija tā kā pa galvu tur metājās, un tā kā tuvākā laikā būs droši vien kāda jauna dziesma. Kas ir tas, ko tu vispār mūzikā gribi sasniegt? Popularitāte tā nav, tas ir tā kā blakus efekts, bet man ļoti patīk redzēt tās sejas cilvēkiem vai manis izpildītas dziesmas feedbacku, kad man raksta kaut kāds pilnīgi ne īsti draugs, ne īsti paziņa, viņš man raksta Facebookā un saka, jau klausies, es nevaru atrast tavu dziesmu, vari man lūdzu atsūtīt tikko, ko tu tur esi palaidzi par radio. Tas tā kā kaut kā sirds ilda, laikam kaut kāds mērījums. Kāpēc tu neliec tikai par šos socmedijos skaņdarbus? Man ir gan YouTube, gan Spotify. Bet kāpēc tad tev rakstiņa jautā, ka nekur nevar atrast? Es varbūt biju palaidis garām, bet tas tā kā piemērs, kāpēc jā, es to daru. Okay, tas tā kā man ļoti patīk redzēt tās priecīgās sejas. Un... Vienmēr cikot no malas cilvēks, ka tev atnāk un pasaka, hei, man patīk. Jā, un tas laikam ir vienīgā vieta, kur man nav jāfeiko nekas. Man nav jāizliekās, man nav jāpiespiežās, kad es daru kaut ko, kas man nepārāk patīk, bet es vienkārši esmu tāds cilvēks, kas, ja kaut ko dara, tad dara. Nu tā kā nevis tāpēc, ka man tur teica, man jānosēž no tikiem līdz tikiem, bet es nāku, lai izdarītu. Un tāpat arī ar skatu, tā ir tā, bet nu jā, no atkāpjoties atpakaļ, tur ir tā, kad es piespiežu sevi kaut kādā ziņā. A mūzika ir tāda, kas ir tā kā caur čilu, tā kā caur emocijām, un ja notiek tā mistiskā, emocionāla apmaiņa, tad viss ir super, tas liek justies dzīvam, laikam tā jāsaka. Ja tev būtu iespēja sadarboties ar jebkuru latviešu mākslinieku, kur tu gribētu? Jāni, no Latvijas Blues Band.
Okay, tas ir, es teikšu droši vien, ka nepopulārs viedoklis. Jā, tas man tāds viens. Un droši vien, kad otrs varētu būt ar Aju un Reju, tad mēs abi varētu tur roķīgāk iedziedāt. Vai tu esi domājis pats viņiem kādreiz uzdot ziņu? Tikko kā būs pareizā kompozīcija tā uzreiz. Ok. Vēl 10 gadu laikā nav atnākusi? Vēl nav. Ok, bet tu esi paredzējis jau savā šitajā te visā amplājā. Es nedomāju, ka tas paredzēs, tas drīzāk ir tā kā atbildot uz jautājumu, kas man nāk prātā un ir bijis prātā iepriekš, tad lūk šeit divi mākslinieki. Pastāsti par mūzikas instrumentiem, ko tu izvēlējies. Firmas vai... Gan. Būtībā es esmu diezgan tāds stagnātiski konservatīvs. Es uzskatu, ka jā Stratocasters, tad Fender, un jā kaut kas no rock ģitārām, tad Gibsons, bet visādi citādi man ir... Tās nav lētās ģitāras? Nē. Nu, man arī pedāļbordā nav neviena, laikam, no tādiem budžeta klases pedāļiem, jo man, es esmu toņa adikts. Es tik labi tehniski nespēlēju, cik man svarīgi, lai tā noca noskana. Akustiski ar spēlē? Jā. Patīk? Labāk elektriski vai akustiski? Labāka bendu, jā, elektriski, bet man patīk ar bendu arī akustisko ģitāru. Bet tu arī gribēji prasīt, koncertos tu viens pats vai ar grupu tomēr? Labāk ar grupu, bet arī viens pats. Tu uz Ed Sheeran koncertu biji? Nebiju. Man bija jāspēlē. Pašam savas koncerts Ed Sheeran koncertu. Okay. Es tev gribēju prasīt, tur bija, manuprāt, ļoti labi redzams gan sākumā, gan beigās. Divi tie varianti. Viens variants bija James Bass, kas spēlēja, kas it kā sāka arī kā bards, bet viņam bija grupa aizmugurē un beigās redz Šīrens, kurš ir pilnīgi viens pats. Tad tavā gadījumā tomēr izvēlēs grupu? Noteikti, jā. Kāpēc? Es vienmēr domāju par to, kā lai savam skatītājiem, klausītājiem aiznes to labāko. Vienmēr ir pastāv iespēja, nu, ja runa par konceptu, tad vienmēr pastāv iespēja spēlēt trietā. Teiksim, kaut vai kaut kādu, nezinu, tur komerces pasākumu, bet es vienalga dodu priekšroku, ja nāk tā klaviera klāt, jo tad ir tas skanējums bagātāks un var aizsiekt arī vairāk to auditorijas. Tu pats arī spēlē klavieru? Zliet, jā. Ok. No mūzikas instrumentiem, kurš mīļākais? Ģitāra. Trompeti, ne? Trompeti es mēģināju tagad, man aizsmets stonis, man kauns par to runāt. Trompeti var teikt aizsmets stonis? Jā, riktīgi tās nozāles, tāds lūpas nestrādā. Un tas nospēlē ir atkarīgs no lūpām, nevis no rūsas, piemēram, ja trompetē. Nē, es domāju, ka nē, tas ir mana rūsa. Artūrs Jauntēvs, kāpēc tu atstāji sev skatavus vārdu šādu? Tas nav nekāds egocentriskums, nē, tas ir vienkārši droši vien iztēles trūkums. Labi, es domāju, ka mūzikā iztēles trūkums tev nav, mēs turpinājām ar Radio TV ēterā, turpinām par tevi stāstīt šīs dienas garumā, un, protams, paklausīsimies, ko eksperti domā par tavu iztēles netrūkumu muzikālajā jomā. Paldies tev liels, ka šodien atnāc pie mums, paviesojies. Paldies, ka uzaicināji, tad jau tiekamies gan Viļņos, gan kaut kur varbūt skatuvē. Starts viedoklim tev. Katrajam māksliniekam noteikti ir vajadzīgs arī kāds neliels kritisks vērtējums, kritisks acis, tāpēc šoreiz kritiķa krēslā esmu iesēdinājis gan Sony Music pārstāv Latvijā un Baltijā, gan arī Every Little Thing pārstāv un Carnival Youth menedžeri Gunu Zučiku. Čau, Guna! Jā, sveicināt! Guna, Artūrs Jauntēvs, vai tu par viņu biji dzirdējis kaut ko? Nē, šis vārds man bija jaunums, un tas ir arī, manuprāt, kolosāli, kad jums joprojām atrodas un ir iespēja atrast māksliniekus, jo, kā zināms, mazā valstī, tā teikt, jaunu mākslinieku varbūt ir daudz, bet varbūt ne visi nunāk līdz radio uzmanībai, un tāpēc tas ir patīkami dzirdēt, tā teikt, nedzirdētus vārdus. Tā kā. Guna, tavs vērtējums par Artūru Daļradi? Šī gadījumā jāsaka, biogrāfija bija labi uzrakstīta, vienīgais varētu piestrādāt pie tā teiktās vizuālā noformējuma proti atstarpēm un tādām lietām, līdz ar to teiksim, šoreiz var uzteikt biogrāfiju un valodu, kādā uzrakstīts un savukārt muzikālā daļa, teikšu godīgi, man tā ļoti neuzrunāja, bet tas ir arī noteikti vienmēr arī, lai arī kāds kaut ko komentē, vienmēr ir arī kaut kāda subjektivitātes daļa, bet tajā pašā laikā es domāju, ka
kad auditorija Latvijā noteikti jaunajam māksliniekam ir, ko liecina arī gan tas, kad ir paviesojies gan pie jums radio, gan es arī apskatījos citās radiostacijās, jau ir mazliet pamanīts, kā arī ir bijuši pasākumi. Un līdz ar to es domāju, ka varētu būt, ka šis ir tāds muzikālais materiāls, kas noteikti iederētos, tā teikt, lokālajā tirgū. Burvīgi, paldies tev gan par tavu vērtējumu un mēs tiekamies citā reizē. Starts! Iepazīsti jaunos latviešu māksliniekus Radio TV ēterā katru trešdienu no 10. līdz 15. Sociālajos tīklos iesaki to jauno mākslinieku, kuru tu gribētu dzirdēt raidījumā, pievienojot mirkaļbirku Radio TV Starts. Raidījums 3-2-1 Starts tapis sadarbībā ar Nepalp sabiedriskā pasūtījuma ietvaros.